flat. Alex Albon's got 13 cats. Honestly, I only got one thing to ask, and it's Alex, who takes care of your cats when you're going away for another race day? Don't you think about that? Yeah. Alex, I just want to know why. Collecting all that pussy back home just to leave it behind. Okay, viņam ir daudz kaķi? Alex, jā, tu nezini? Nē. Viņam ir tas Instagram akonts, Alex Pets. Jā? Jā, jā. Viņš ir the cat, tā kā cat lady, tikai cat, cat F1 driver. Nu, viņam tur, viņš kaut kādās intervijās ir teicis, ka viņam gan draudzene, gan mamma, gan tur ģimene, gan māsas palīdz parūpēties par tiem kaķiem, bet hei, esam atpakaļ. Mēs jau nekur nebijām pazuduši. Nekur nebijām. Mēs tikai visu aizkavējāmies ar vienu dienu vēlāk epizodu. Esam... Bija šīt nos no schedule, bet nav tik traki. Vienu dienu ir fine dzīves notiek. Ņemot vairāk, ka vienam viss brūk un kūst darbā, un ņemot vairāk, ka otram ir plaušu karsvans. Gandrīz plaušu karsvans. Gandrīz plaušu karsvans. Jā, tad viss ir olimpīks. Bet man liekas, plaušu karsvanu var dabūt tikai, ja tā kā mēs nolaistu tagad. Un tad pat vēl nav garantēts, man liekas. Nē, garantēts nav nekas, kā saka. Bet jā. Nu, Ķīna. Wow, forši. Wow. Forši. Zini tiešām, kā tāds kopējais tas vīkends, tāds noskaņu, visa vīkenda garumā. Ka prieks skatīties pilnīgi. Nu, reāli no treniņiem. Treniņus tur zāle deg. Zini? Tas dīvaini bija. Jā, bet es domāju, tur ir kaut kāds oficiālais statements, jo man, es baigi, baigi negooglēju, nerīsečoju, jo man liekas, nu, labi, gan jau kaut kāda eļa, karstumā, aizsiļās un viss, un kūls. Kūls laiks tieši. Jā, Latvija, es nezinu. Latviešiem viss vēl priekšā. Bet man patīk atkal tās mājas, kas bija saceltas, un kad komentētājs, bāc, es vispār, labi, kad komentētājs, nevis Vils Bakstons teica, ka tās mājas, kas ir fonā, tā, ka bija pirmais gan pīviņš, es pār nevarēju redzēt, un uzliksim bildi, jā, baigi ātri tā Ķīna ceļās, un, oj, lai gan tagad viņiem draud bankrots tam lielākajiem Ķīnas nekustām īpašam cēlājiem, bet, nu, labi, par to mēs šodien nerunāsim, bet trasa un Ķīna un vispār apakaļ to sprintu, nu, bļāvens, es nezinu, bet man patīk sprinta vīkendi, jo... Nu, man patīk tas, ka nu, tev ir viss vīkends, ko skatīties, kam sakot līdz, kaut kas notiek. Un iedomājies, ja nebūtu sprinta vīkends, tad mēs nebūtu redzējuši kvalifikāciju pa lietu. Pa lietu nebūtu redzējuši. Jā, bet zini, kas svarīgs, tā kā, svarīgs posms tajā visā, kad tas sprinta vīkends tiešām ir izbaudāmāks, ka ir atstāta kvalifikācija un reizes, tā kā, tā kā tam būtu jābūt. Kad ir tā sprint kvalifikācija, un tad ir sprint race, kas ir it kā tur pa vidu, tā kā ir vairāk vienkārši formula, plus viņi tagad sakārtojuši arī to, ka tās formulas var regulēt normāli, un nav tā kā pagājušajās reizēs bija, ka tu nobrauc to free practice, un tad viņiem parkformētie tas režīms, ka viņi nevar vairāk neko mainīt līdz ar to, jo tur tā formulas evolūcija, ķipa, nav tik iespējami, kā tas ir tagad, nu, pieņemsim, tur McLaren paskatoties šajā vīkendā. Nu, jā, pirmais sprint vīkends, es varu teikt tikai pozitīvas lietas. Man nav īsti tā kā nekas negatīvs, mēs dabūjām lietas kvalifikāciju, sapratām, kas tur kā, dabūjām normālo arī, dabūjām sprint reizes. Nu, man arī patika tas, ka man šī trasa, Ķīnas trasa, ļoti atgādina Sepangu Malaiziju. Kaut to ir sākoties ar pirmajiem līkumiem. Labi, nevis pirmais garais ir, bet tur ir tāds, viņš iet pa labi un uzreiz pa kreisi aiziet cilpiņa. Un tad vidējais sektors, kur tev ir ātrie līkumi, Malaizijā pilnīgi pats, tad ir Ķīnā arī tā taisna beigās. Nu, Malaizijā arī ir divas taisnas vienu otrā virzienā. Tā kā, un tās augšā lejā bišķī tas elevations ir, nu, man riktīgi, jā. Ķīnas trasa ir ļoti forša, man ļoti arī patika braukt F1 spēlēties. Jā, un arī nav, un masurīgi arī, nu, ko tādas trases dod, ka viņas ir ne tikai foršas, ka viņas izstās forši un ir forši, nezinu, tur braukt vai sakot līdz, bet ir viena lieta, ir tas laikapstākļi. Jā. Jo gan Malaizijā, gan Ķīnā, nu, vienmēr ir tas, ka tu, nu, līdzīgi kā Brazīlijā, Interlagosā, kad būs tur gonka, tu visu laiku zini, ir iespējams, ka būs lietas, un ja būs lietas, tad tā būs mērķis pilnīgākā. Un tā arī bija šoreiz. Un, un, un,
Un ja mēs, piemēram, parunājam, iznācis bija pirms kādu laicību, tas jaunais kalendārs 25. Gada, vai tu vari atvērt. Jo man ir pāris lietas šajā sakarā pa trasēm. Bāc man ļoti pietrūkst, nevar sagaidīt, kad būs Malaizijas Grand Prix. Būs atpakaļ, jo baumo, ka tur notiek darbi. Bet pie jauno kalendāru, piemēram, jaunais kalendārs, man ļoti uzreiz divas lietas iekrit acīs. Tas, ka Austrālija ir pirmais posms, man ļoti patīk. Atpakaļ. Bet tas, ka Katara un Abu Dhabi ir noslēdzošie divi posmi, man ļoti nepatīk. Un ja mēs parunājam par Ķīnu un Malaiziju, tad, nu, prāvēc es atkal, ja es eju atpakaļ skatoties, kā es iemīlēju Formulā 1, tie 2000. Gadu sākums līdz tur desmitajiem. Un, prāvēc, ja tu pasties, nu, tos čempionātus 2003, 2007, 2008, Un tad tur Fetela laika, nu labi, Fetela gados jau vēl bija, jau bija tā Abu Dhabi. Bet, ko es gribu pateikt, ir tas, ka, nu, ja tev ir pēdējais posms tādā trasē kā Brazīlija vai Ķīna vai tā pati Malaizija, nu, kur arī, nu, var notikt tie posmi. Visāds, ja? Viņi var notikt, tāpēc, ka tur vēl ir silts diezgan, nu, tādā Brazīlijā viscaur gadu ir silts. Malaizija arī. Nu, protams, ir tās lietu sezonas, kas arī jāņem vērā, bet man patīk, ja tie pēdējie divi posmi notiktu tādās trasēs, nevis kā Katara un Abu Dhabi, kur viss sastājās rindā un vilcienā nobrauc, vai arī kur, nu, Katarā Verstapens, ja viņš pirmo līkumu izņems pa sekundu ātrāk nekā cita, tad tu zini, tur viss ir beidzies. No labi, un Abu Dhabi arī, ja tev nav Maikls Masī, kurš visticamāk, ka vairs nebūs nekad tāda situācija kā Maikls Masī bija, Un ja tev nav Itālijas Petrovs uz trases, kas arī visticamāk vairs nekad nebūs, tad Abu Dhabi tās sacīkstas ir ļoti paredzamas un ļoti garlaicīgas. Nu, ja tu atbrauc ātrāk mašīnu, tad tu arī vinnē. Tad tu arī vinnē, jā. Vai arī tu nestum Hamiltons Rosbergu pakaļā. Nu, tur apstākļā. Nu, bet arī tur jau. Bet tādā, bet ja tu pēdējais posms tādā Brazīlijā vai Šanhajā vai Malaizijā, nu, bļāviens, atceramies, tas 7. 8. Gads, kur Kimi vinnēja titulu, ka Hamiltons aizgāja garām pēdējā līkumā Massam 8. Gadā. 2003. Laikam bija Suzuka, bet arī tādā trasē, kur zini, kur atbrauc, piemēram, divi pretendenti uz titulu, un ir vēl trešais aspekts šajā sarunā, laikapstākļi, kas nolīdzina visu, kas, zini, kā laikapstākļi, nu, es nezinu, Ferrari un Toro Rosso bez mazai varbūt vienā tajā brīdī, kad tev ir laikapstākļi, nu, kad uzvar tiešām stiprākais, un kad ir, nu, un vēl skatītājiem baigais actions. Nu, to man gribējās, ja mēs runājam par šīm trasēm un arī kalendāru. Un interesanti, ka Azerbaidžāns 17. Posms ir aizbīdījies. Cik viņš bija vasaras vidū parasti kaut ko, ne? Viņš bija pirmajā posma, 4., 5., 6., 7. Tur bija karsts vienmēr. Nē, tas jau bija tāds... Nu jā, bet te mēs redzam divas ielu trases pēc kārtas, 17. 18. Posma. Bet jā, nu tie tādi atpalcēja domas par šo te kalendāru. Būtu jau arī forši, jā. Nu labi, mums vispirms jādabūt sezonu, kur atkal beidzās visu pēdējā posmā, protams. Nu vai pēdējos, bet pie šīdā jaunā kalendāra, nu tev ir Verstapens. Tur ir Las Vegas, Katāra, Abu Dhabi. Labi, Las Vegas ir diezgan, nu, zini, ar to visu segumu, kas ņem, bet ielu trases ir bišķi savādāk, man liekas. Ielu trases ir... Nu vairāk sūdu var senāk, ja tā var teikt. Sūdu var senāk, ja viņi neizmainīs... Nepiestrādās pie noteikumiem, jo kas tagad bija arī, ja mēs pārlicam uzreiz pie Astona protesta pa Sainz parunāsim, bija šī. Kas tā bija? Tā bija parastā kvalifikācija, vai ne? Nevis sprinta kvalifikācija. Tā bija, man liekas, parastā kvalifikācija, kur Sainz nesavaldīja mašīnu un Astons uztaisīja protestu. Un Astons uztaisīja protestu pa to, ka noteikumos ir rakstīts, ka ja mašīna izraisa sarkano karogu, tad viņi vairāk nevar piedalīties. Un FIA to interpretēja tā, ka ja viņš izraisa sarkano karogu un nevar turpināt braukt, jā, tad neskaitās. Jā. Bet viņš turpināja braukt, apbrauca un nobrauca to sacīksti. Bet, nu, es nezinu, kādas ir tavas domas. Jo mans domas šajā jautājumā ir tādas, ka šo visu var ļoti vienkārši atrisināt. Tas, kas izraisa sarkano karogu, tas tiek diskvalificēts no tās sesijas. Un viss, nu, piemēram, Sainz gadījumā, vienalga, viņš tur paliek, viņš nepaliek. Sainz gadījumā sarkano karogu izraisīja, Tavs laiks, ko divi neskaitās, tu sāc 15. Piemēram, viss. Jo nedomājies, tur kaut kāds saržants brauc, bļiņs ar, nezinu, laimīgs puisis, nu jā, priecīgs balcies. Tur jau tāpatās, kaut kāda āpļa tika izdzēst. No, teikti, nedomājies, tā, es tev saku, saržants brauc pēdējo līkumu. Tas bija Q2, ja nemaldos, jā? Q2, tad tā kā... Nu, teorētis varbūt nav tur visu, kā saku, uz galvu saliks, bet nu tāpatās. Nu jā, nē, nu...
Teorētiski jā, nu, ja mēs tā skatāmies, tad... Nu, bet tu pats vainīgs, nu, nesaldīji mašīnu, izbojāji citiem kvalifikācijām. Nedrīkst būt tā, ka tu vēl nokaucējies priekšā džekiem, nu, kaut kādiem, kas, nezinu, kam tu varbūt izbojāji apli, nu. Nu, jā, jo arī tas Q2, tur midfieldam ir svarīgs, nu. Nu protams, jā. Protams, zinājums, tur tāds... Nezinu, strols ar putām uz lūpām brauc. Viens... Nekad nav bijis. Nē, strols labi brauc tikai tā, ka viņš ir pēdējais, man liekas. Arī tad, nē. īsais strola recap par Gonku, kur Asuns mēr, nu, ķipa, Alonso kožās ar Ferrari, ķipa, strols kožās ar Haas. nu... Divi dažādas līgas. Bet labi. Nē, nu, godīgi sakot, tas būtu tāds interesants. Zini, arī uzreizām arī tāds lielāks emocionālais spiediens uz braucējiem. Jā, nu, ja tu ieliec sienām viss, nu, ķipa, tur, nu, pūšot tā, lai tu neieliktajās sienā. Ieliec. Nu, tādā... Tam, nu, tādā... Un nāko piņas, nu, kā Leclerc pola, jā, un viss kaut kas tāds, kur viņš to otro lapu ieliek, ieliek sienā, un tur aiz viņa tur labo, tur verst, pēc tur... Jā, nu tā ir lieta. Situācijas. Tā ir lieta, ko nu, paturēs prātā. Tas ir tā kā agrāk bija, nu, tagad arī, nu, tajā Ķīnā forši bija, pēdējais līkums bija ar smiltiņām, ar granti. Ar grantīt, jā. Vairs nebija nosaltādās. Jo tas ir tāds pats, tas ir tieši tāds pats faktors, ka tu paturi galvā. Nu, brīns, ja tu tomēr arī, nezinu, Pēres sartajā manāko sagriezās. Nu, tas visi, iedomājies, Šumis, jā. 5. vai 6. gads, tas bija Rosbergs, ir manāko vēl to pašu darīs. Ķips, nespeciāli. Man liekas, ka tas viss atrisinās. Granti vajag atpakaļ, jā. Nu, granti varbūt nē, jo tad tev mašīnas veļās sāks velties. Un, nu, uz granti ir ātri. Nu, Halon mēs uzlikām. Nu, labi. Dubļus tad jau, dubļus jāliek kaut kāds malās. Ūdeni vienkārši. Turam tā. Dīķi. Monako jau ir. Tur gan jaktas, bet nu jā. Valid, kas tas ir iesniegums. Lieta, par ko padomāt. Lieta, par ko padomāt. Cerams, ka aizies kaut kādu petīciju, mums šāds taisīt. Jā, latviešu valodā. Tas klausās, jā. Bernīs jau klausās. Teorētiski. Nu, Kristi, pa pašu Gonku. Pa pašu Gonku vai pa sprint kvalī? Vai ātri pa sprint kvalī? Sprint kvalī, ok, sprint kvalī, jā. Sprint kvalī, nu, mega, nu, lietas uzlīst. Plus tas jaunais, nu, jaunais, viņš ir, kas viņš, puskrāsoties, kaut kāds īsti krāsots, īsti ne, bet tā, nu, tā kā atjaunot seguma virskāt ar kaut kādu abrazīvo krāsu, laikam, ar something, kaut kas tāds, kas, nu, izrādās nav nemaz tik abrazīvi, kā gribētos. Uzlīst lietas viss labš, mega. Nu, man patīk, ka bija mainīgi laikapstākļi, bet viss bija godīgi. Tādā viss ziņā, ka, zin kā, katra sesija bija vienāda apstākļa visiem. Jā, jā. Nebija tā, ka tur divi hāsi paspēja softiem izbraukt pārējiem. Slāpjot rasi. Tas man patīk, jā. Nu, mega. Tas, ka Hamiltons. Bet, nu, labi, cik es sapratu arī, kad Mercedes un McLaren regulējumi bija ļoti pateicīgi tieši lietumi, kas viņiem varbūt tur nepalīdzēja tik ļoti tajā sprintreisā. Pašā, bet nu, Hamiltons ieliek tur sekundu visiem, zinu, johaidī. Labi, Verstappens tur uzlabo, bet izbrauc ārā, arī nokļūdās tajā aplī. Nu, tur tāds, nu, sprint kvalī bija mega skatīties, nenormāli aizraujoši. Un tad Lando Norris, kā viņš dabūn to? Viņam atceļ to aplī, pēc tam atliek atpakaļ. Nu, viņš tā kā, viņam atliek atpakaļ, tāpēc, ka viņš tā kā nedabūja nekādu advantage no tā pēdējā līguma, jo viņam izdzēsa, jā, to pēdējo. Bet tur tā arī bija, tu pastēsi tur arī izstāstā. Nu, cevišķi, tā kā viņš tur, viņš par diezgan, ja tos jāpaks pastīšos precīzu laiku, bet tur bija diezgan... Pa 1.7, 1.5 kaut kas tāds. Pusotru sekundi. Nu jā, un to viņš, ne, nu varbūt arī dabūt tajā taisnē, zini. Nevarētu būt tā būt. Bet nu gan jau, kad tiesneši to būtu pamanījuši, ja tur tā tas pārsvars būtu. Kurā startu finiša taisnē, netak? Nu, kāpēc? Nu, izbrauc ārā, dabūt lielāku tu netīrām, tur riepām izbrauc ārā. Lielāk. Nedomāju. Bet to tiesneši es pieļauju, ka būtu... Jā, pamanījuši. Nu, tiesneši sakarā vispār šajā Gonkā, vispār šajā visā vikendā nebija, kur piesēdēs, izņemot tajā Bottas gadījumā, kur Bottasam nosprāk tā mašīna sacīkstē. Jā. Un, jo tas bija vienīgais tāds nesaprotamais, kāpēc viņi tik ilgi tur, kāpēc pirmo reizi pa seniem laikiem bija tāds MotoGP feelings, Bottas stāvēja uz trases, nu tie, tā kā tur noskuriņiem tā mašīna stāvēja, viņš bija izkāpis no formulas un varēja redzēt, ka mašīnas turpina
pilnā ātrumā pa trasi kustēties. Nu, tur bija double waved yellows vienu brīdi. Jā, labi. Nu, labi. Bet jā, ķipa, priekš kā mums ir VSC, ķipa. Jā, jā, nu tas tāds, nu, zini, būtu tur vēl traktors un bija sākt pilināt. Varētu... War flashbacks. Jā, varētu slikti beigties. Jā, tā ir. Nu, tās par to varētu, jā, bišķi piesieties, bet, nu, labi. Nē, nu, labi, man pat nav īsta kā attais no to, jo tur tiešām bija, tā, tur vēl pēc taisa, sanāk, nu, hard breaking point. Mm-hmm. Nu, kur, nu, labi, double wave yellows, nu, protams, ka arī tur bija double wave yellows. Nē, nu, safety kā vajadzēja izlaist to visu, ko viņi arī izdarīja. Viņi uzlika viesī. Nu jā, nu VSC arī varēja. Zini, kā tas ir tik... Nē, VSC būtu, ja viņi varētu aizvilkt to mašīnu. Ne, viņi uzlika VSC. Jā, bet viņi būtu palikuši pie viņa, ja viņi varētu aizvilkt. Mēs esam safety cars bija, jā. Tāpēc, ka nevarēja izkustināt no vietas, vajadz ar traktoru celto Zauber Missen. Nu, Zauber vēl parunās, bet visiem parunās. Kaut kāds ir skaidrs. Par sprintu, kas tev... Nu, pašā sprintā man ir tāds... Man ir tāds Alonso. Nē, man ir tikai par Norris. Man ir par Norris jau tagad izveidojies, bija šī tāds līdzīgi, ka... Bļāviens līdzīgi kā pa Strolu, es tieši domāju, vai tas nav psiholoģiskais spiediens abiem diviem, bet, nu, protams, citās kategorijās viņi ir ap divi. Bet stāsts ir tāds, kad, saproti, tad, kad Strolam, tad, kad Strolus brauc pa pēdējo kaut kādu vietu, tad viņš ir ātrs, tad viņš var noķert, tad viņš var apdzīt kaut ko. Tad, kad, tad, kad Norris nevar cīnīties pa uzvaru, Norris arī brauc kā dievs. Nu, nu vienkārši viņš brauc kā dievs. Un sacīksts parādīja kardio reiz to, kad Strolls var cīnīties pa punktiem, viņš pieļauja kaut kādu debilu, nu, pilnīgi debilu kļūdu. A Norisa gadījumā atkal Soči jau toreiz bija, ka viņš cīnījās pa uzvaru, viņš tur bortā ieslīdēja. Un tagad arī sprints, nu, pirmais līkums, un uzreiz kā tev ir iespēja kaut kur pieiet priekšā, sāk cīnīties. Nu, bļāviens, viņš izbrauc ārā, pieļauja kaut kādu kļūdu. Nokrīt septītajā vietā, ja kaut kas. Jā, un tad es sāc domāt. Viņi tam pēc tam karapaļījās apkārt. Jā, un tad es sāc domāt, vai varbūt tas tiešām ir psiholoģiski, jo, nu, tomēr es neticu, ka viņi ir tik lielas mašīnas, tik lieli roboti, un, un viņi dzīvo to pašu dzīvi līdzīgi kā mēs, tādā ziņā, ka tev ir sociālai tīkli, tev ir viss, pats, ja tu centies ignorēt, ir grūti noignorēt to, ka Norisam ir visvairāk piedestāli bez uzvaras, tie 15. Un es domāju, ka viņš kā tāds braucējs, kurš sevi uzskata, es domāju, pa labu braucēju, nu, un tev ir mašīna, kas, nu, labā dienā, pie labas atstājās sakritības, var vinnēt. Nu, labi, bet viņš varēja. Tu sprintu vari vinnēt. Jā, bet psiholoģiski, tu sprintu vari vinnēt, kad Verstappens ir ceturtais un priekšā ir Alonso Hamiltons, nu, tu vari ar to McLaren. No. Nu, tev ir iespēja. Nu, es esmu 100% pārliecināts, ka viņš kā pilots 100% tic, ka viņš var vinnēt. Ja viņš netic, tad viņš nav vairs tur. Nu, ķīpa, bet labi, nu, tu biji fair, es domāju, ka viņš nevarēja vinnēt to sprintu. Pat, ja viņš būtu palicis priekšā. Nē, nu, var būt, kas būtu, ja būtu. Redzējām, ka tur Verstappen var negāja tik jāk, bet, nu, beigās viņš tur aizgāja. Nu, bet, labi, bet tur Hamiltons bija otrais. Nu, ko, nu, tā arī, nu, zin kā, tas arī bija citādāk, ka tu brīvā gaisā brauc vai tev ir jābrauc kaut kādā pelotonā. Hamiltons palika otrais, un es domāju, ka Norris būtu ātrāk, bet nu 13 sekundes. Nu daudz, jā, dafigā. Nē, nu tas tāds, pa ko es aizdomājos, varbūt tās arī ir kaut kas. Zini, Norris būtu kaut kāds 4 no Lewis. Nu labi, bet Norris pieļauj kļūdu, un to viņš tur iesēdās aiz visiem. Maxis būtu kaut ko, nē, nu Maxis būtu kaut ko ierīs no Norris kamēr, jo Norris būtu aizsargājies gan jau labāk nekā vispārējie, ķip, zini, nebūtu laidis. Mm-hmm. Tur, nu, 13 sekundes, ja godīgi nav, varbūt nav arī nemaz tik nereāli. Tur pēdējo 2-3 apļu tāds faicerā pa pozīciju trasi. Jā. Varbūt būtu bijis. Nu tā, hypothetically. Nu šis caur vietu, kur nespīt cauri, mm-hmm. protams, vilks. Bet, starp ābolēm. Jā. Caur ābolēm. Nu, varbūt. Nu, viņam ir droši vien kaut kāds emocionālais reāls spiediens par to. Nē, nu, kad jau, nē, nu, vienkārši es tā zinu, tas pats, kas arī Džordžam iespējams, tā kā Sainz. Bet labi, to Soču zinu, tipu pieminu, tur nenormāli pieminu savu. Džordžam, kad Sainz ir līdīgi. Kad Sainz ierauga, tad viss Džordž arī sienā iemot. Sienā pēdējā aplīķī. Nu, nervi netur arī Hamiltonu, kad viņš brauc par 13. vietu, netiek garām tur nevienam. Nu, lai... viss ir tikai cilvēki, apstāvis Perez. Labi, laižam, es pastamies, kas mums tā. Nu, labi, laižam. Ejam tālāk, ejam pie kvalifikācijas, kas norisinās kvalifikācijā. Tur mēs izrunājām par to Aston Martin un Sainz lietu. Kas par kvalifikācijām, jā, interesanti bija par Yuki. Un ka viņam vispār nebija pace, pilnīgi nebija pace, nesaprot, kāpēc viņam nebija pace. Un Horners laikam bija iedevis jauno šasī Ricciardo.
Riki jāatdzims. Un arī Hamiltons, jā, nu, no From Hero to Zero. Vienā dienā, nu kā tā, kā tev liekas, kā tā var būt, ka tu vienā dienā sprintā nobrauc po otro 13 sekundes no Verstappen. Lai gan jāatdzīst. Viņš jau saka, nu viņš, nu, viņš to skaidro visiem mašīnu regulējumiem. Viņiem bija ļoti, nu principā es, biju, es būtu domāju, nu es domāju, ka nu, tad Lewis Hamilton savsā kvalifikācijā tajā. Gan jau būtu slīdzīgi. Būtu bijis zemu arī, jā, un tad vienkārši paveicas, ka regulējumi strādāja labāk. Tajā slapjā laikā, ķipa, tad viņš bija spējīgi. Bet, nu, arī viņš, nu, labi, tur tik grūti tā kā pateikt, jo es gribu, nu, bija šī ticēt to, ka viņš ir nu, ļoti pieredzējis pilts un sālika arī reāli džita aplu kopā. Kurš? Hamiltons. Nu, jā, jā. Tā kā, nu, lietas, tā kā es nevaru teikt, ar mašīnas regulējumu tur alā. Nu, viņš sālika aplu. Bet, nu, otrs puses viņš ir arī pusotrīt Norrisam. Nu, labi, es tev piekrītu. Jā, nu, un ķipa Megan no ķipa un Verstappenam vēl tur delītot tie apļi, par kuri būtu tu tajā Norrisa jau vairāk līmenī, nevis Hamilton. Un tad, nu, nu labi, pa slāpju, nu, tas ir nu, vispār citādāk. Cita ēra, bet nu tāpat. Jo nemaz nebija tik traki, jo saprot, Hamiltons izstājās, kur viņš izstājās, Q1? Q1, jā, viņš ir nokolicējis. Bet viņš atpalika 0-8 tikai. Viņš atpalika 0-8 no Verstappena. Tā ir? Apsties tevi vēlreiz, apsties lūdzu. 5, pagaid 5. Un tur ir nu, 0-8 no Verstappena viņš tikai atpalika. Es domāju, cik tur blīvs ir. Tas 0-8, tas 0-8 pirms 6-5 gadiem ir, jā, viņš, man liekas, sabremzē. Tas ir pole position. Nu, tā kā jā. Tā kā jā, tad tā kā jā, tā kā jā. Nā, nu tā kā jā, tad tu beigās. Beigās jau tā kā jā, senāk. Nu, Pēris arī knāpi, tik ārā no Q1, tā kā labi, chill out. Nu, Pēris, nē, nu labi, viņš tur beigās. Un, ja Logan Sargent nebūtu pieļaus kļūdu, jā, Logan Sargent arī būtu, varbūt, tās kaut kur ticis. Ļoti. Es teiktu, ka vairāk nekā garantēts. Labi, par kvalī tur laikam, nu, jāizceļ ir tikai Alonso brīnišķīgā performance ar Aston Martin, beidzot prieks arī, nu, labi, Ferrari ķipu šo... Nu, kā tikai Alonso? Nē, nu, Lando un Hulkenbergs, Bottas... Labi, Falkens arī ir tur, kur viņam jābūt. Kik Zaubers bija visu vīkainu līdz gonkā. Kik Zaubers bija topā. Kik Zaubers bija dzirgā. Viņi pasmuko, viņi vienkārši dragāja. Bet viņi tur arī ir, nu, Q2. Nu, labi, nu, tā kā labi dzolta. Nu, paga, Bottas desmitais. Tas ir tur, kur tev jābūt. Tas ir aiz piecām pirmajām komandām. Ja tas pirmais, kas, nu, kas tās drupačas var savākt, nu, tad to es zirgā. Nu, tādā mazajā, bet nu, dzirgā. Jā, bet uz kā rēķinu, uz Hamilton rēķinu. Nu labi, bet re, kur ir? Nu, tev Hamiltona rēķins, Strola rēķins, beigās Hulkenbergs ar pilnām kabatām mājās aiziet. Nu, jā, jā, nu, tā arī ir. Viņi zina, 4 no rīta klubā ņem to, kas ņem. Tu jau nenobrauks, jā, visu sezonu tā. Nu. Protams, jā, bet nē. Nu, Niko vispār mega vīkends. Tā, pa lielo, reāli super. Pa lielo, pa smuko. Pa lielo, pa smuko viņš nobrauks, reāli. Bet Niko ir tāds kvalifikācijas džeks. Līdz arī, šai gonkai, nē, man likās. Zini, man domas viņas šī sezonas gaja laikā ir par Niko diezgan krietni uzlabojušās. Arī viņš arī nav tā, ka viņš pilnīgākos sūdus dara sacensības laikā. Nu, un tas, ka viņš kvalifikācijā vienkārši vienos vārtos Magnusen liekas arī parāda kaut ko. Jā, nu, ja vienu lietu mēs no šīs sezonas pagaidām esam sapratuši, tad tā ir, ka Hulkenbergs ir nu, šogad uzlabojis savu sniegumu un ir tiešām labs pilots. Un ja tur notiek runas par to Zauberu un Hulkenbergu, jā, noteikti viņš pelnīs tur būt. Un arī tad, un ja mēs pārējām uzreiz pie Ķīnas Gonkas, nu, davai, tad... laižam, jā, jo tur pa kvalī... Nē, no Okons, kas mēģi. Nu, labi, bet iesim cauri uzlaic reizes rezultātus un sāksim no pēdējās vietas, tirdzāsim visu cauri, kas tur bija. Tad paturpināsim par to Hulkenbergu tagad, jo Hulkenbergam, starp citu, Hulkenbergs ir oficiāli tagad dalīta pirmā vieta 208 Grand Prix bez piedestāla. Tas Hulkenbergs visu karjeru nav izcīnījis nevienu piedestālu. Un dalīts pirmā vieta viņam ir ar tādu pilotu, kā, varbūt, Kristāri, esi dzirdējis, Andrea de Cesaris. Nē. Bija tāds džeks, viņš braucis diezgan miskastēs. Ai, bācis, zinu, ko viņš ir tāds... Bet daudz tur jau tik daudz piedzīvot. 80-tie, 90-tie tur, viņš ir tāds zila formula, ir tāds viens video, kur viņš ir riktīgi baisa avārija, viņam bija, bet smuka avārija. Smuka īstenībā tā var. Un jā, ja mēs par Hulkenbergu, tad zin kā, nu man likās, ka viņš man vienā fantasy, un Hulkenbergs jau ir pierādījis sevi kā vērtību, ka tu vari nokvalificēties labi, bet sākoties Gonkai, nu,
brīncis, iespējams, ka nu, tur pa mazmeitām aizies. nu, tur aizies dimbā, viss grāvi iekšā. Bet šo sezonu nē. Nu, bet šo sezonu pagaidām nē. Un šajā gonkā vispār izcili viņš nobrauca. Perfekts vīkends un ar to visu iedomājies pilnīgi perfekti saliktu kvalifikāciju un sacīksti. Tu esi desmitais un tu vari aiziet mājās ar vienu punktu. Kas priekš tām sastā, 7. jāsaudā, 9. 10. Komanda ir, nu, tā ir uzvara. Tā ir uzvara. Nu, tur tiešām šobrīd tas top 5 ir tik ļoti izkristalizējies, nu, kad to 10. Punktu viņi tur tiešām tā kā hiēns pa pēdējo gaļu cīnās. Nu. Mm-hmm. Un, nu, bet, nu, kas arī ir iespējams tikai, ja kāds, nu, ja tavā komandā brauc tāds kāds Lance Strolls Jerks. Labi, Valtteri Bottas jau minējām, beidzās mašīna. Tur vienkārši laikam beidzās kaut kāds engine, ja tu beidzās mašīna. Vienkārši beidzās engines, bet Ferrari. Es baigi turu īkšu, bļiņas pa Zauber, kik Zauber abiem džekiem. bet, un šis arī vīkends izskatījās, ka viņiem ir ātrums, viņiem ir tiešām labs ātrums, arī sprint vīkendā bija, bet bļiņas uzreiz kā sākās gonka, Pirmām kārtām Bottas arī cīnījās ar Hulkenbergu. Bottas tika garām Hulkenbergam sacīkstē, un Kik Zaubers, Hulkenbergs uztaisīja underkatu, Kik Zaubers Bottas iegāja pitos. Priekš Zaubera nenormāli ātras pitstops, bet nu 3 komats kaut kas bija. Viņš iznāk ārā, viņš ir aiz Hulkenbergu, un viņš tiem kārdiem. Tikai video sredzēju. Salīdzinu, Bottas pitstop, kas ir kaut kāds, nu tie... 15 ar kaut ko sekundes, ar Le Mans pitstop, kur ir ģipa 4 cilvēki, viens tur ņēma nost riepu, tur ir grāvē, un ģipa iebrauc kopā. Vienāds. Un izbrauc ārā kopā. nu labi, tur. Nu jā, viņi nevarēja dabūt, viņš tos hārdus vispār nevarēja iesildīt, Bottas, viņš nevarēja viņiem pabraukt, un tad, nu, palielo, nu, ja mēs redzam, kā beidzās sacīkst, nu, viņš punktos, ticamāk, neiebraukt. Nebūt visiem. Jā, Haas bija ātrāks, un, nu, teorētiski labs vīkends, neskait to, ka nodeg motors. Atkal. Priek Kik Zauber šis bija labs vīkends, un Valtteri Bottas. Jā, nu, nē. Parasti jau Zoo nokauj, ne? Bet Zoo parunāsim. Ejam tālāk pie tavējā. Juki Cunoda neizteiksmīs. Nav vispār komentāru, godīgi sakot. Vispār nav komentāru. Nav vispār komentāru. Es viņu neredzēju nekur. Nu, te, kur viņš figurē? Es viņu redzēju vienīgais, ka viņam bija labs fits uz pirmo dienu. Jā, bija pārši, atsūtījis. Bija pāris džekas, nu, tā kā, pacentušies, protams, ka Lewis Hamiltons Cunoda bija saviem pacentis. Nu, bet Rīkiem, vispār nevarēja atrast. Tāds... Ja tu nevarēja atrast Cunoda, tad Cunoda nevarēja atrast, kāpēc viņš tik lēns šajā vikendā. Nebija ierties. Viņš varbūt ir rasists. Palielam paldies Dievam, ka Magnussens viņa izsitārā. Jā. paldies Dievam, brīns, viss man ātrāk beidzās sacīkst. Un zini, ir arī maska normāli. Stulbais Magnussens. Jā, stulbais Magnussens. Kas arī ir valid? Stulbais Magnussens. Jo tur tā epizode. Magnu. Zini, žandra klasika. Nu, tiešām, žandra klasika. Nu, Magnussens. Un tātad Magnussena klasika. Tas ir taisam. Ambiciozu overtake, par nevajadzīgi. Ko mēs, protams, respektējam, bet, nu, iebāžam to degunu, nu, bišī, tur, kur nevajag, nu, nokļūt, mēs paspiežam pa tālu, kaut ko tur, kas tur, un, nu, cīpēc. Un šeit speciāli durvīs pirkstus iespied, tā kā. Jā, nafigā, nu. Gribēju pastīties, kā būs. Zini, tur tā ideja jau normāla, nu, ķipa pārēc. Nu, nē, sūdīga ideja arī. Nē, ideja jau normāla, uztaisīt to switchrubi, bet kāpēc tur līd virsū viņa? Nu, Magnussens jau pagājušu sezonu, viņš jau viņu vērtības, viņš tur dabu un kaut ko. Jā, un Magnussens jau no pagājušā gada, viņš tiešām tādu, nu, dabu zini, signature mole. Nē, labi, viņš dabu un pole, ķip, tur visiem liekas, ka tur mega. Nu, šogad viņš vispār pat kvalifikācijā nevar izdarīt neko, ķip. Labi, bet fantasy. Un pirmais aplis kaut kāds kontrakts, kur kopā jābrauc, nu, zini, tāda mana tipa move, nu. Nu labi, nu zin kā, es neesmu Haas priekšnieks, arī neesmu Haas fans. Tā kā mani interesē Haas tikai... Es neesmu Haas fans? Nē, nu cīni, nu tā kā jā, bet nu, kurš tur izcīna punktus, Hulkenbergs vai Magnussens, nu man vienalga palielā. Viņi arī ir tā kā bračkas tādi, ne? Nu bijuši ir tādi Haas brāļi. Jo, vispār tas, ka viņi nonākuši vienā komandā. Bet ja tu paskaties fantasy, tad... Tu ir tās, kā es varu vispār šitien. Ja tu pasties fantasy, tad Kevins Magnussens
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ir devītais labākais pilots fantasy pēc iegūtajiem punktiem. Magnusenam ir vairāk punktu nekā Hamiltonam, Okonam, Hukenbergam, Strolam, Sargentam, un tad aiziet visu uz leju. Magnusens ir, sako grib, bet Magnusens ir vērtība. Protams, nebija šajā gonkā arī. Stabila vērtība. Šajā gonkā arī viņš bija vērtība. Viņš izsita Juki, jo mēs skatāmies no fantasy perspektīvas. Uztais minus 20 punktus visiem, kam ir Juki. Pats turpina braukt un finišēja tāpat. Cēna tāpat kaut kā. Kur viņš finišēja? Magnusens 16. Tur, kur sāka pa lielo. Mega vīkens. Protams, es necēju viņu vērtību kā braucēju, bet nu, nevajadzīgs, pilnīgi nevajadzīgs, jā. Bet nu, arī, zini, nevajadzīgi nepārsteidzēju. Tā tas ir. Nav viņš pārsteigts. Labi, Logans, ir kaut kādi komentāri? Jā, ir patiesībā komentāri. Logans Sargents ir viens no trijiem braucējiem, kas ir iekļuvis šīs vīkenda Mazepina balvas nominācijā. Jā. Lai gan viņš, manuprāt, mēs viņu iekļāvām vairāk... Dēļ tā, ka, labi, ja mēs paskatāmies to tiesnešu atgadījumu sacīkstes laikā, tad tur... Par to Hulkenberga atācišanu? Jā, Hulkenbergs iznāk ārā ar, un Sargents viņam blakām, un tur ir tā līnija novilktā uz trases, lai tu saprastu, kurš ir priekšā kuram. Nu, bļiņs, tik tuvu, tik vienādi, cik viņi bija, un tādos ātrumos, kā viņi brauc, es... Nu, tā kā Sargents, bļaviens, ja tu esi sevi cienošs pilots, ja ir 50-50 iespēja, nu, tu tā kā iesi priekšā. Nu, pa ko tu vēl cīnies, ja ir 50-50, tu iesi priekšā. Tas bija, akmens dārziņā ir Williamsam. Williams komandā. Par to, ka paši. Viņi paši, viņiem vajadzēja nolasīt. Jo nu, tu seko apus, līdzi, kur viņš brauc. Jā, ne, viņiem bija tur vēl laiks, lai atdot atpakaļ tās pozīcijas. Jā, nu, tur jau tā lieta. Bet tur bija no abas komandas, nesaprat, kurš tur bija priekšā, kas tur bija priekšā. Tā viena alga, nu, tas, kas nesaprot, tas bet jau ir muļķis. Patiesībā, nu jā, jo tur, jo es dzirdēju to viedokli par to, ka tur komandas, nevis viedokli, bet nu, ķip, to, ka tur komandas nesaprat, kas tur bija priekšā, kas tur nebija priekšā. Noskaidro, pasties, atkārtojums. Tu pasties to bildi, kas tur bija, nu, sāla, kur tiešām, nu, tur ļoti, ļoti minimāli, bet, nu, tas Halkins, nu, ķip... Nu, vot, nu, tas bija tik ķipa fair. Nu, tā kā, ja tu zini tos visu noteikumus, man liekas, jā, nu, make sense. Jā, nu, un, jo, bet Sargents iekļūst tajā Mazepina balvā tikai dēļ viena iemesla, viņa braukšanas prasmes un to, cik viņš ir lēns, un viņš vispār neko nevienam nevar izdarīt. Pilnīgi. Viņš bez zobiem gaļu ēda. Apmēram. Tur nav vispār, nu. Ceļšās sakošļāts teiku, viņam teiks priekšā, lūdzu, tev visas iespējas. Jā. Bļāc, viņam zobu nav. bet nu jā, nu tāpēc, tikai tāpēc. Jo Logans tā kā savā līmenī, nu tā kā ļoti labi, ka viņš sāk no boksiem. Ne, ļoti labi, ka viņš sāk no boksiem. Tā ir izcila Williams inovācija. Laižam viņu no boksiem, tāpēc, ka bija ļoti saspringti tajā pirmie trīs līkumi, viņš nenošķil mašīnu. Šautauts Vestienas sporta skolē. Ai, jēzli, jēzli, labi. Labi, Magnusen izrunājam. Vēns Strol, saldais ēdens. Vēns Strol, brēc. Saldais ēdens. Nu labi, okei. Okay. Varam paspēlēt. Kroč, es gribu paspēlēt nedaudz. Good cop, bad cop? Kurš ir good cop? Advocate. Labi, es atlāk spēlēm policijas. Kurš ir labais mēns un sliktais? Es būšu... Kas, kā mēs... Labais mēns, tad tu esi labais. Nu, es mēģināšu būt labais mēns. Nu, davai. Jo, nu, tā situācija visa. Nu, no. Labi, atceraties, ka šis ir tiešām tur, nu, spēlē. Nu, tā situācija, nu, Piastri pa lielu arī salika pa plauktiem visus mans arguments, kas to sekos, cip. Jā, bet iebrauca dirsā tikai viens. Nu, tā kā, tā no. Epizode visa, nu, tiešām bija briesmīgi nesmīgi. Tur tas, ka viņi paliek tur tajā ārmalē, lai nekompromaizotu to līniju tā izejai un, nu, tip uz to taisni. No. Un neviens nespēja tur visi sēž tajā stūbijā vilcieniņā. Un, nu, tas vilcieniņa efekts, nu, ir tāds, ka tā kā Alonso jau tur, nu, knapi Alonso izraisīja. Alonso, nu, godīgi sakot, nu, tas uz Alonso sirdsapziņš šis pasākums. Plus Sainz. Mēs varam ielikt, varbūt, video. Mēs varam nostīties, varbūt, to video. Es nezinu, vai mēs varam likt to video. Es, nu, bez skaņas ieliksim, jo... Pagaidām, man te jābūt kaut kur. Jo, nu, reāli, nu, labi, Sainz atstāja to gapu priekšā. Nē. Reāli, nu, tā kā, reāli lielāku nekā viņu vajadzētu.
Un... Tu man atsūtīji, jā, man liekas. Jā, es sūtīju. Vai, kur ir? Līdz ar to... Nu, vēl, Sainz atstāja to gēpu lielāku, nekā viņu vajag. Pēc tam kur lielāku? Viņš normāli piebrauc. Bet tu zini, kā strādā tas, ķipa, traffic rules, ķipa, ka tā reakcija, viņa tā kā... Tur tā... Nu... Un tad reku Alonso jau ieliek gandrīz šeit. Man būsim godīgi Alonso kļūda pilnīgi. Nu kā viņš redzēja visu, kur tu skaties? Tu redzi, ka viņš ir nobremzējis jau. Nu? Un tad tagad jau Lance Stroll. Nu labi, tur tas Riki arguments par to, ka viņš skatās uz tā to arī līgumu. Ir, tā arī ir. Tā mēs arī piekrītu. Bet tur būt tajā vagoniņā, tajā vilcienā, nu ļoti, ļoti, ļoti nērti. Un, protams, kad to pieļauj, šo kļūdu pieļauj, nu tā kā, ja tāds Džeks kā Alonso gandrīz ieliek dirsā, Sainz, bet viņš bija vainīgs par to. Vagoniņa sākumā, tad, protams, ka tāds Džeks kā Strolls iepirdīs kādam, tad, kad viņš ir tālāk tajā vagoniņā. Nu, es teiktu, ka... Nu, okei, okay, nav arī pārsteigumi, ka to izdara Strolls. Labi, viens, tad jau sanāk, ka Strolls bija augstāk, nekā viņam vajadzēja būt. Zini, ja viņš būtu zemāk, nebūtu tur nemaz augšā ar šitiem visiem džekiem, ne, tur viņš nebūtu iepirbs. Ne, pirmkārt, viņam nevajadzēja būt Ezrik Jārdo. Pirmkārt, viņam nevajadzēja tur būt tik augstu. Ja tā mēs skatām. Nē, ne, viņam nevajadzēja būt tik zemā. Nu. Nē, nu labi, bet Ezrik Jārdo tur bija pārsteidzoši augstu. Labi, ko es vēl... Es gribēju par gonku pateikt, tik forši, ka tur tas asfalts ir... Pagad mēs par Strolu runājam. Nu, labi, nu nezinu, nu, protams, ka viņa vaina, es nezinu, ko tur vēl pateikt, bet tā ķipa, situācija... Bet apstākļu sakritība, jā. Nu, ir jau, nu tā, ka nu, tie apstākļi bija tādi, ka tādam Džekam kā Strolam nu, ir jāielikt. Bet, bet ceļa satiksmes noteikumi, nu, tu iepirti kādam pakaļā, viena alga, tu esi vainīgs. Nu, protams, nu, protams. Ko? Protams, ka Strolls ir vainīgs pārējai, neviens neiepirda. Nu, ko viss sabremzējās. Nu, Strolls brutāli skatās uz Apexu un niestumi vienkārši. Nu, tā kā pārbrauc. Bet viņam, nu, tas, kas ir nepatīkami, ka viņam tas ātrums bija mega liels, ka viņš ielika Rikiem. Bet ļoti liels. Tāpēc, ka tieši tās sekundes, ka viņš skatās uz to Apexu, tieši tik arī varēja nobremzēt. Viņš pat nesabremzēja. Jā, būtu interesanti paskatīties datus, bet viņš tur nu, knapi sadzēsās. Un jā, un tad viņš parādīja jau pirmais, ko vaino Riki Jārdo. Oh, these idiots in front of me break tested me. Un tad kāds vēl parādīja Riki Jārdo vai pastāstīja Riki Jārdo? Oh, tas gan labs. Šito mēs varam ar audio ieslēgt. Kad Riki Jārdo... Ka Riki Jārdo ir vainīgs, un Riki Jārdo baigais svīlās par to. He's saying my mistake. Okay, I had started to calm down, but now that makes me... That pisses me off, because... I watched his onboard. He's not even looking at me. We start to brake and his head starts looking at the corner and then he starts to accelerate or come off the brake and then he's right underneath me, so that pisses me off. Labi, Ricardo, būtu iebraucis punktos? Bļā, Ricardo, zini, par ko man sāp sirds, ka Riki ir normāls vīkends. Kāds? Pa ko tu runā? Nu, nē, nu viņš normāli gonkā labi brauc. Nu, viņš... Neaizmirsīsim faktu, ka viņam bija mīdījumi virsū tajā brīdī, kur viņš atradās, un kāpēc viņš bija tik augsts, tāpēc, ka viņš neiepitoja, kamēr citi iepito, un viņam būtu tā pats vēl jābrauc boksos, tā kā punktos un pa tū punktiem Ricardo nebūtu. Nē, viņš nevar, viņam arī nebija. Un tā pa ko pārdzīvot, par to, ka viņš tur 13, 14 nu, nē, ka viņš beidzot, ja pa Juki Cunoda bija spējīgs atzīt. Viņš tāpat apzina beigās, 18. Nē, jā. 19. Ar DNF vienkārši vēlāk, nu, ķipa mega. Labi, par Riki tas laikam arī viss, ne? Par Riki laikam arī viss, jā. Labs vīkends. Rikijam īstās, ka viņš ir, he's back, I'm back. Honey Badger is back. Tīpa, relatīvi. Man patīk, kā tas, bāc, kā viņš sauc. Es pusgonku noskatījos ar to oriģinālo, tiem oriģinālajiem komentētājiem. No, kur Niko Rosbergs bija? Nē, ar to pirmo. Un es tikai, puse sapratu, ka Rosbergs otru komentē. Un Rosbergs afigēna komentē. Rosbergs, viņš tik saltī par Hamiltonu. Viņš pa visiem. Viņš nebaidās pa visiem neko. Bet viņa insight arī ir tik mega. Viņš tur zina, ko viņi tur domā, kur viņi skatās. Nu, super. Bet Rosbergs zina arī tādā, viņa ir super analītisks arī kā pilots. Bijis, es domāju, tur tādam, tipa, Juki Cunodam iedot pakumu, un tad viņš teikt, nu, yeah, he's driving the car, right? Nē, nu, tas ir Rosbergam piestāv, jā. It's very important to be, it's very important
important to be on the left side of the track before the right turn to open the corner up and carry the speed. Tipa, zini tāds, basically. Tur tās viņš tik detalizēt. Bet, nu, pie pirmās izdevības, Hamilton. Uzreiz skuba nu, Hamilton. Jā. Uzreiz. Viņš salties, fakt. Nu, man patīk, kā tas otrs, ko viņš komentē, tas Crofties vai kurš. Viņš teica, ka RB stands for really bad. Really bad Honda. Really bad Honda. RB Honda, Honda really bad Honda. Sveiciens visiem arī, kuri savā fantasy kā konstruktori izmanto RB pēdējā posmā. Klusuma brīdzi drīzāk. Labi, Stroll Joe. Guanyu Joe. Guanyu Joe. Guanyu Joe, bļāviens. Guanyu Joe, man ir Dai, man besi ārā tas, ka man bija hypes pa Kik Zauber. Man bija hypes, ka Kik Zauber, es viņus ieliku savā fantazijā, un es berzēju rokas redzot, cik viņi ir ātri, ir sprint, kvalī, visu vīkendu līdz Gonkai viņiem ir ātri, viņiem ir pace, tūlīt tās būs punkti, tūlīt kaut kas būs Joe vēl savās mājās. Bļāviens, viņš nokvalificējās kaut kāds 16. vai 17. pirmkārt, kamēr Bottas tur pa, nu, nezinu, ielika viņam, nu, stabili ielika. Un Joe visu sacīksti bija nekur, pilnīgi nekur. Viņš teica, ka viņam bija overheatings riepās. Tad bija labs pitstops, viņam bija zem 5 sekundēm. Viņam bija. Un, bet kopumā viņš tur, es nezinu, viņš pieļāva arī. Man bija dilēma, vai likt Joe vai Sargentu kā mazē pinbalvē, jo... Nu, bāc, zin kā, tas wholesome moments arī, tipus sacīkstis beigās, kur viņš brauc, bet bļāviens viņš P14, nu tā kā... Šajā aprodējās. Nu jā, bet es nezinu, es atceros, ka Marks Vebers ir teicis savā podcastā pēc karjeras, viņš teica, viņš izcīnīja to 5. vietu ar Minardi 2002. Gadā, un kur viņus piedestā lustuma Albert parkā mājās. Viņš teica, bļāviens, ka ja otrais būtu tāda iespēja, viņš to nedarītu, ka viņam bija apkaunojums diezgan liels. Pat to, ka viņus vien 5. vietu, tad es vienēju 14. vietu. Nu, protams, liela nācija. Pirmais pilots, jā, no turienes, bet man kaut kā, nu, tipa wholesome moments, bet tā kā neizprotam iemeslu pēc. Tā kā, kāpēc, nu. Nu labi, tur būtu Kristaps jā, Kozniņš, mēs arī fanot. Jā, bet tu esi 20 ātrākie pilotu pasaulē, ja tavs mērķis nobraukt 14. vietā Ķīnas Grand Prix, nu tad paldies un uz redzēšanos tā pēdējā sezona Formula 1. Nu, tā kā viņš arī pēc intervijā to pateica pēc tam. Bet, vaga, nu kā, nu es esmu harš, nu ko, mēs visiem aplaudēsim par to, ka viņi 16, 17, 15, 14, nu garlaisīgs podcasts. Tagad es esmu the bad cup, toreiz tojās viņu atlidās. Viņš pateica tajā postreiz šovā, viņam prasa, tas Vils Bakstauds, ko tu teiktu savam tādam sev? You made it! 20 gadiem, viņš saka, I made it! Tā kā, nē, nu... Nē, nu, pa ko mēs runājam? Tā kā, protams, ja viņš ir formulā. In general, nē, nu, protams, nē, nu, tas ir tā kā tu skaties uz lietām. Ja tu skaties, nezinu, Lance, Logan Sargent, labs pilots vai nē? Ja tu skaties uz pasaulē visiem iedzīvotājiem, viņš ir brīnišķīgs, viņš ir excellents, viņš ir teicams. Bet ja mēs runājam pa formula 1 un 20 labākajiem pilotiem un to, kurš ir pasaules čempions un kurš cīnās pa tituliem un uzvarām, nu, tad tas nekas nav. Nu, tāpēc, es vienkārši šoreiz tikai par formulu. Protams, Joe ir brīnišķīgs pilots. Pirmais Jacks no Ķīnas, kas ir ticis no 7 miljardiem, vai cik viņiem tur ir tie iedzīvotāji. Stīvi. Nu, nē. Man vienkārši abīdna. Man likās, ka viņš būs punktos. Ekspektāciju management roles ieslēdzies. Bļai, kādu brīnumu viņš punktos. Ar ko viņš ir sliktāks par Yuki Tsunodu? Kurš var iebraukt Japānā nu, punktos. Juki vienkārši spēja brīnums taisīt. Bļāviens, mums būtu latviešu pilots. Latvijā būtu biķerniekos posms. Bļāviens, es cerētu, ka viņš varētu punktos iebraukt. Nu, protams, ka viņš cerēja, ka varēs iebraukt punktos. Nu. Nu jā, tāpēc man ir bīdina bija šī, ka viņš tur netika. Bet arī pārsteigums? Nu, nē, bet, nu, tipa, nu, ko mēs svinam? 14. vietu, tas svinam. Nē, viņi nesvin 14. vietu, viņi svin to, ka Zola ir nobrauc līdz galam. Nu jā, bet ja tu tā pasties, viņš tās visas pozīcijas iegūt tikai dēļ tā safety car un uzlika softus beigās, un tā viņš varēja tur visu apdzīt. Bet visā kopumā nu, pustru, ko vispār nebija pace, ne? Viņam gan nekāds nebija pace. Un Zauberam ir beidzot bļāviens jāsalabo tās uzgriežņa atslēgas, jo bļāviens 5 gonkas pagājuši, un jūs vēl pitstopos. Nu kas tas tāds top līmenis? Nu? Kā tas var būt? Tu zini kaut ko vairāk par to, jā?
Nē. Pa tām skrūvēm. Ko kaut es tur skaloju vienu brīdi. Kaut kas teica par tām skrūvēm, kas tur viņiem kaut kāds skrūvis, kas Ar tur... viņiem jāmaina dizains viņām visām. Es wow! Nu kā, nu, brāt, tas ir big thing, nu. Tiksim, nu tev jāpārtais, tur nav tikai skrūva, tur droši jāpārtais. Visa formula jāpārtais. Kas tur, vai stiprinājuma vietas, nu dahu vietu jāmaina. Sapiķo pieciem zīmētājiem, viņi tev uzzīmēs pa divām dienām, un tad, nu, es Zīmētājs vajag, es domāju, ka vien tev vajag vienkārši cits daķis viss. Bet labi, maucam tālāk, pirk gaisni. Piers Gasly izstāst pēc NASCAR pilota jau. Piers Gasly nogalina. Bet viņš mēģina nogalināt savus tos tur. Piers Gasly, nu, Piers Gasly limitēja nu, zaudējumus, ko viņš var vispār izdarīt. Nu, tā kā viņam bija vecā formula, Estebanam bija iedot jauna šasī, jauna, kas tur grīda. Nu, viņš arī to nopelnīs. Piers Gasly, nezinu, labi brauc, nu, Alpainam, Pace izstījās, ka ir kaut kāds, nu, forši. Nu, labi, nu, kaut kas tur bija, beidzot. Viņš pirmo reizi apzina šo zonu kādu pilotu. Jā? Jā. Tas ir fakts, jā? On track, jā. Nu, jā, tas pit stop momentiņš foršais, kur aizgāja riepa. Iekļu, nu, jā, jā, bet, nu, tā jau nav viņa vaina, kas Nē, nav, bet, nu, vienkārši. Tur nebija ilgi bijis tā, ka nonas. Īstumā, Lēns Strols. Tūlīt, brāņi, žāk, ka tā tūlīt aizliegs vēl riepas skrūvēt nost mašīnā. Jā, vienkārši vienām riepām būs jādragā. Labi, maucam, mums tiešām nav daudz laika. Albona kungs, komentāri, mega ķiver. Forši ķiver, jā. Arī tik stilīgi, tiešām. Jā, nu 12. Fāna. Vieta. 12. Nu, ļoti, nu, tā kā, tur tas Estebans Okons kaut ko sarījies. Tu saprati, kā viņš tur nokļūva? Nu, bija Alpine Pace šajā jā, lokā. Jā, Alpine Pace. Nu, Gaslīs ar veco jā. Mašīnu 13. Un... Nē, nu kā bija Pace? Nu, nē, nu... Nu, safety kā arī... Salikās, jau, nē, nu salikās, labi. Nu, zin kā, nu, Okonam, nu, augstāk tu jau nebūsi. Nē, nu, tā kā... nē, nu, tāpēc, bet 11. Vieta tas ir mega. Jā, jā, ļoti labi arī Okonam. Tiešām. Bet, ja mēs runājam par 12 pozīcijām, tad tagad būs jauno punktu sistēma. Un vispār šajā sacīkstē bija baigā mērķis un baigi skatām bija tas viss midfield battle. Bija un. Nu jā, Lewis krapaļījās uz augšu. Jā, un man liekas, tā ir laba doma, ko viņi cenšās tagad, ko viņi pa tiem punktiem. Vai tu esi redzējis, ka 12 piloti varētu tagad saņemt punktus? Man liekas, ļoti adekvāti, ļoti saprotama vispār mērķis, kāpēc tas ir vajadzīgs, un arī tas punktu izkārtojums. Jo nu tādām komandām, kā tur, nezinu, 10, 11, 12, nu papildus punkti, tev ir jā. Uzreiz kaut kāds kapiņš. Nē, nu, zin kā, viena man daļa saka, tā kā, ka... Hei, nu, cik ilgi mums ir bijuši tie 10 punkti, ķipā? 10 vietām punkti. Nu jā, 10 vietām punkti. Kāpēc mēs aiztiekam? Nu, zini, tas mans konservatīvais ieslēdzās, ķipā. Bet tad es saprotu, ka tagad tā formula, nu, tomēr tā baigi. Nu, viņa saslāņojās riktīgi. Un baigi grūti sezonas beigās tiešām noteikti. Kas tad ir tā kā labākās komandas no tām, nu, midfield / formula 1,5, nu, kas tur ir tie visi, Williams, Alpine, Kick Sauber, jo, nu, par to vienu punktu šobrīd cīnīties, nu, ir vienkārši nereāli, un, ja viena komanda, tā kā, nu, mēs tik dīvaini, tu nofinišē, piņemsim, kaut kāds tur sestais, cipa, konstruktoru kausā, tad tā, ka tu kaut kādā vienā lietas gonkā mistiskies uzstādīs labu kvalifikāciju, un tev kaut kādā 7. aplī aizslēdz spā trasi, cipa, un tu dabūni tur kaut kāds, tur, ķipa, 12 punktu, nu, hypothetically speaking. Un tu esi, un visi pārējās gongs, tu tur sēdi 17. 18. Vieta, tur dāli kopā ar Logan Sargentu, ķipa jā, nu, forši tiem, kas izcīna punktus, bet neobjektīvi. Un tagad būs, nu, teorētis būs vairāk piloti, par kuri varēs cīnīties par kaut ko, kas nozīmē kaut ko, un tādā sezonas griezumā tas jau padara reāli lietas interesantāks, tāpēc, ka tiešām nebūs, nu, tur tādi Haas gadījumi, kur tur 70 nobrīdus dabūt un tāhoja punktus, bet pārējās sezonas sūkā vienkārši. Nu, completely makes sense, no tāds perspektīvs. Ok. Lewis Hamiltons jau izrunājam jau pat lielam. Lewis Hamiltons ir fucking pity. Viņš ir, es negribu jau teikt ar vienu kāju ārā, bet viņš ir ar abām kājām ārā. Viņš jau brauc savā LaFerrari un kaifo. Un
viņš līdzīgi kā Rosbergs izmanto katru iespēju ieskubāt par Hamiltonu, kaut ko slikti pateikt. Viņš izmanto tieši to pašu, bet viņš saka to tikai par Mercedes. Un es tieši, es nezinu, tu arī skaties to post-race interviews, kur viņi jautāja, oh, you are the designer, songwriter, whatever. I'm not, unfortunately, I'm not a... unfortunately, I'm not a car designer. I wish I was. Nu, tieš, nu, viņš ir over Mercedes. Zini, tipa, ja tev ir breakups, nu, tev paiet kaut kāds laiks, kamēr tu tiešām pārtam visam. Bet viņi vēl nav izvākusies, tā draudze nav izvākusies. Viņi nav izvākusies, bet viņš jau zina, ka viņam viņa zaibala. Mm. Un visi tie komentāri, nu, this tire, nu, arī, nu, sacensība sprint, nu, tā kā visu laiku viņš saka, ka viņam kaut kas nepatīk. Un man sacīgs laikā izbesītas. Tāpēc, ka viņš no man pit, nu, viņam iedod pistu, uzlēk kaut kāds riepas, cip, šak, this tire was awful, cip. Nu, labi, bet nu, ko tu gaidi, nu, bet ko tu gaidi, visi smadzenes tajā komandā, jo sen ir prom, sākot ar Rosu Braunu turpinot ar Niki Laudu, visi ir vai nu izmesti, vai beigušies, nu ko, nu tāds Mercedes, nu Toto nevar salikt komandu kopā, piedod, viņš ir biznesmenis un viss. Šā haizivs, jā. Es nezinu, man prieks par Mercedes, viņi tur, kur viņiem jābūt forši, viss kārtībā. Prieks par Džorģu, tiešām šitāpēc cīt zinkam šo vārdienu. Georgam? Georgam, jā. O, sveicins Georgijam. Labi, let's go, Oskar. Tu esi Georgs ieliko šo YouTube kanālu saturu video. Video? Oskars, Piastri. Piastri, normāli. Parunāsim reizē par abiem diviem McLareniem. Tur nav cits līgs, bet Oskar Piastri nav ko izstāstīt. It kā normāli, bet dabūja diezgan significant diffuser damage, ko no, pats viņš reportēja. Labi, bet līdz tam viņš tā patās, viņš tik daudz atpaliek no Norisa, cik pat Peres neatpaliek no Verstapena. Norisa vai citi ir ieslēdzis. Un tas ir jautājums, apkaisa. Tad ir, saproti, jautājums atkal pafilozofējot, vai Lando Noris šobrīd ir ātrākais Formula 1 pilots uz grida? Nu nē, nu, protams, ka Verstapens ir. Bet zini, tāds kodējs, viņš ir upcomers. Tā kā Verstapens bija pirms pāris gadiem Hamiltonam kodu tur skubāja, mēģināja kaut ko iekampties kājā. Norris šobrīd tāds. Nē, nu sezonas griezumā mēs skatāmies... Un tu, ja tu atgriezi atpakaļ tos laikus, nu teorijā arī Verstapens tajā laikā bija iespējams ātrākais pilots, bet nu still tas ir Hamiltons. Nu, ķipi, saprot. Nē, nu, es saprotu, tā ideja tāda, ka all around Verstapens ir labāks pilots. Viņam arī labāk apstākļi, viņam ir stabilāka forma, viņam ir labāka komanda. Un nu jā, viņš menedžo to pace, viņam vajadzētu pušot kā Lando Norrisam, es domāju, ka viņš spētu to darīt. Bet Lando ir tik izsalcis, un to var redzēt. Lando nu, pušo un nenormāli. Un viņš arī to Piastri pogā ārā vienkārši... Nu tā, mētā nu, labi, pret sienām, Piastri lupats lauku nu, vienkārši. Ok, piekritīšu, tur Norris ir pilnīgi noteikti. Piastri, astotais Lando, brāvens otrajā vietā, nu pa ko? Piastri, nu tas damage. Viņš tāpat jau tur bija astotais. Hamiltonam priekšā, tur nav arī, es neteiktu, ka nenormāls likts vīkends, o Piastri nebūtu tas damage, pastītos varbūt būtu kaut kādas opcijas ar Fernando. Ā, nu normāls vīkends Piastri, trešā ātrākā mašīna, otrā ātrākā mašīna un viņš astotais. Nu, ir kaut kādā, nu tā kā apstākļi. Vai viņš vēl joprojām skaitās kā rukīs? Nu, nē, nu viņam ir otrā sezona, nu, bet viņš nav pieredzējis. Nu, ja tu tā padomā, ja tu paņem tiešām to kontekstu, nu, otrajā sezonā tiks, nu, stabili braukt un būt komandā ar tādu Norris un paņemt visus tos team decisions, kas, ko arī, nu, McLarens dara diezgan objektīvi, nu, viņš dara ļoti labu darbu. Priekš viduvēja braucē. Viņš nav vides. Viduvējs braucējs dara ļoti labu darbu. Nē, viņš ir virs vidēvē. Lielisks braucējs ir Hamiltons, kurš pirmajā rukī sezonā cīnās pa titulu, vai Verstapens, kurš pirmajā Red Bull Gonkā izcīna nu, uzvaru. Labi, nu, tu nevari tā runa, tāpēc, ka nē, nu, tie bija citi laiki. Nu, tā kā Hamiltons ienāca McLaren formāli, kas bija spējīgi to darīt. Nu, McLarens to nevar izdarīt šobrīd. Nu, tas, ka Lando Norris šobrīd bija tur, kur nu, tas bet... ir insane. Es vairāk runāju par to, cik viņš atpaliek no savu komandas biedru, nevis tas, ko viņš dara savu formulu. Kāpēc Piastri nepabeidz 4. vai 3. šo sacīksti? Kāpēc viņš atpaliek no Lando Norris, cik viņam bija damage? Nu, damage, nu bija. Tas damage bija pēdējos 10
Ne cik tur 15 tāpus, bet viņš nevien pozīciju nezaudēja, un viņš arī, nu labi, viņš būtu varbūt tās sestais finišais. Viņš nebūtu priekšā abiem Ferrari. Nē, jā. No way. Ferrari bija citā. Bet, nu, Ferrari nav arī slikt formula, un viņiem ir divi pieredzējuši ļoti stabili piloti. Nu, tā kā Piastri, viņam vajadzēja varbūt būt, teiksim, pie Džorča vienkārši. Labi, viss, ko es uzenšos pateikt, es savu šo monologu, jo vairākas epizodes ir, man liekas, tas, ka cilvēkiem, kuri uzskata, ka Oskars Piastri ir čempionu kalibra braucējs, vajadzētu to aizmirst lēnām. Jā un nē. Nu, vai viņš ir tāds, tipa, new generation talents, kā ir Norris Verstappens un kas tur bija Hamiltons. Labi, bet mēs dzīvojam tādos laikos. Alonso vai kad es piekritīšu varbūt, ka nē, bet viņš var noteikti būt tāds Nico Rosberg tipa čempions. Viņš dara, es saprotu, viņš tāds ļoti pragmatisks, viņš iet tā ļoti pa soļiem, viņš dara visu tos pareizos soļus, lai sevi noliktu pozīcijā pacīnīties. Viņš nav superstars. Labi, nav. Bet viņš ir tāds... tādos laikos Formulā 1, ka pat tādi braucēji kā Lando Norris un Charles Leclerc nevar izcīnīt uzvaras pat nevienas. Kāds tad Oskars Piastri vēl? Pēc 10 gadiem var būt, ja neviens neienāks iekšā. Nu tā kā, ja neviens talentīgāks neienāks iekšā, jā, tad Oskars būs, viņš izdarīs labu darbu, jā. Viņš atradīs savu pareizo. Nu, skat, kā es to redzu. Viņš var tikt kaut kādā komandā, kas trāpa ar kaut kādu vienu sezonu ar formulu, pieņemsim. Jā, kur viņš ir kā komandas pirmais. Bieži bombzes. Nu, viņš izliktu 50% no tā grīta. Bet iespēc, Oskars Piastri? Jā, nu, šī brīža, nu, kaut kādu Gasly, viņš, es domāju, sezonas griedumā varētu kostos tur. Jā, Oskars Piastri ar Hulkenbergu kostos. Sezonas nogriezinīja labu formu. Nu labi, tagad moška, bet nu, pēc pāris, viņam otrā sezona formu. Nē, nu labi, labi, jā. Jā. Jā, viņam ir vēl kur augt. Labi, Alonso, Norm. Nē, izrunājam jau pa Alonso, man liekas, par Russell nav, vispār jāgrunāt. Es neredzēju televīziju nereiz, man liekas, tad, kad viņš apzina, ko? Nezinu, viņš tur kaut ko bakstījās. Ā, Alonso, labs saves bija ar to mašīnu, tas gan. Alonso, nē, o, tur gan, ja tur būtu 90% no grīda, tur būtu viss, tur būtu čau. Tur būtu bet paldies. Arī, zini, tu pasties to kvali Apple, ok, labi, kvali Apple, laikam viņi pušo vēl tur vairāk, tipu. Sainz iepriekšienā, Alonso, atmet gāzīt, sabāc, pasmuko. Mega. Labi, Džordžiņš pilnīgi palāks neredzēt televīzijām. Carlos Sainz, Leclerc, man arī īsti nav komentāri, Ferrari nebija briesmīgi, nebija labi. Nu, Leclerc beidzot priekšā, par ko savā ziņā man bēdas tev prieks. Nu, viņiem bišķi cits, viņiem Ferrari vispār bija tā, ka viņi Ferrari šajā sacīkstē bija pace tādā ziņā, kad viņi varēja braukt ilgāk nekā citi, viņiem tās riepas turējās, un tāds arī viņiem bija plāns, plan D. Šoreiz bija plan D. Sēbišķi es dzirdēts. Jā, bet parasti tas neko labi nenozīmē. kad gan Leclerc, gan Sainz viņi palikt rasē ilgāk ārā, vispār starp abiem. Nu, blīns, kā tas Sainz? Kā tas Sainz tajā sprintā tā pret Leclercu, blīns? Ko viņš tā? Abnormāli. Zin? Kā normāli? Viņš cīnās pret savu komandas biju vairāk nekā pret citiem. Nu, tas tāds, man liekas, tas tāds... Nā, nu tas var būt, tāds, bet tas ir statement, loser. Varbūt tāds. Nu, kāds statements? Statements tāds, ka tu neesi team players? Viņš ir team players. Nu, jā. Nu, tā, ka, tā, ka viņam ir līgums, tad viņam ir, jā. Tā, ka viņam ir līgums, tad viņam ir. Un... Bet šajā vīkenda atgriezās tas, ka nu, Sainz ir atpakaļ tur, kur Sainzam jābūt, aiz Leclerc. Sainz arī iemauca sienā. Izturīgas ļoti mašīnas vispār. Jā. Tās ir interesanti. Es ļoti pārsteigts par to kvalifikācijas. Krešu? Viņš ļoti talentīgs. Sainz ļoti meistarīgi iebrauca pakaļ. Tāpēc, ka, nē, iebrauca purnu. Ļoti. Lai nē, nopietni, viņš iebrauca purnu speciāli pēdējā brīdī pirms barjeras. Viņam gāja mašīna ar pakaļu sienā, un viņš speciāli izgriez stūri, lai viņam ar purnu iesitās tā mašīna. Un lai nesasit aizmugurā gearbox un neko. Nu jā, un tad tā visa gonka, Ferrari fokusējās to, ka viņi paliek ārā ilgāk, pēc bija. Un tad Bottasam izdomāja noplīst mašīnu. Leclerc un labs audio. I don't mind staying out. Longer, but pace is this. Pace is this. Jā, un tā arī bija, un tā arī bija, un tāds arī viņam bija mērķis, tāpēc, ka tad, kad iznāca tas VSC, un safety cars visi paspēja, visi atkal bija uz vienādas stratēģijas, izņemot Alonso, protams, kuram nebija vienkārši vairāk hārdi. Nebija iebēja hārdi. Jo viņam tieši to izbojāja visu.
Un tajā brīdī Ferrari, nu, ko viņi nebija, Red Bull ātrumā viņi nebija, Norris ātrumā viņi nebija, viņi ir tur, kur viņiem vajadzēja būt, 4. 5. vieta ir labāk nekā gaidīts. Un Fredsu sērs pateica to, ka viņi, nu, viņi īsti nezin, kas par problēmām, viņi būs atpakaļ, bet viņiem baigi grūti kaut ko darīt, ja viņiem, nezin, ja viņi nokovcējās 6. 7. Nu, tad, nu, kur 4. 5. Ja tu finišē, nu, tas jau ir labi. Nu, jā, jā, viņi nevar tur pats cīnīties. Nu, ot, un Lando vienkārši bija citur ārpusē. Lando tiešām citā līmē. Pērēs. Nu, ja tev būtu jādod vērtējums Pēreza kungam no 1 līdz 10, cik tu dotu par šo vīkādu? Būs tev arī pretjādājums. Es liktu Pērezam... Man atbildi būs saistīta man jautājumu nākamo. Es liktu Pērezam 7,5. 7,5. Nu, labi. Fair enough. Es gribēju teikt kaut kādi 6, 7. Tad ir mans jautājums. Vai Pērez ir bomzes? Šo es esmu kaut kur dzirdējis. Jā, vai viņš ir bomzes kādā lagās? Nu, principā jau jā, ne? Nu, bet... Nu, labi, jo viņš tur zaudēja arī teoretiski uz safety car rēķinu. Nu, labi, bet būsim godīgi. Mašīna ir uztaisīta Verstapenam. Vai Sergio Pērez nobrauca, manuprāt. Normal, nu viņam labi. Vajadzēja. Ne, viņi nebūtu tur tie safety car, nebūtu kas tur. Viņš būtu otrais laik. Viņš būtu otrais. Jā, nu, es uzskatu, ka viņš diezgan labi nobrauc. Priekš tā vai Pērez... 19 sekundes ar diviem safety cariem. Nu, jā, bet, ir jā bet saproti atkal, šis nu, labi, ir... Bet priekš, nu... Nē, nu divi. Ja tu esi Red Bull īpašnieks, Red Bull komandas vadītājs, tas ļoti labs rezultāts, pirmais, trešais. Nu, tur nevar visu laiku būt dubult uzvarā. Šis ir daudz labāk par to, kas notiek Astonā, piemēram. Kad tev ir Alonso, un tad tev ir Strolls. Nu, jā. Un Strolls ir vispār drausmīgs. Tā kā pilnīgi, tā kā... Ah, sorry. Ātri, vēl viens jautājums mazais par Strollu palikšanu. Kā tu domā, vai... Cik ilgi? Nē, kā tu domā, vai Alonso būtu parakstījis ilgtermiņa līgumu ar Astonu, zinot to, ka Strolls paliek komandā? Mazais. Vai viņš nepaliek? Strolam esot vaicēts intervijā, vai viņš paliek. Viņš neatbildē ne jā, ne nē. Viņš teica, we'll see. Jo, manuprāt, nu, starpība, tam, ja tas ir liela nopietna komanda, kas cīnīties grib par tituliem, tad ir forši, ka tu esi Red Bulls, piemēram, bet tu nekad nevari cīnīties par tituliem, ja tev ir Strolls komandā, kā otrais pilots. Nekad mūžā. Nu jā, nu labi. Jā. Tad būs šim baigi daudz aspektu. Labi, par Pērezu. Tu gribēji izteikties. Nu, man nav arī godīgi sakot par Pērezu vairāk. Tā kā teikt, es vairāk vienīgais, tad, kad Red Bulls uztaisīja to perfekto double stack pitstop. Jā. Es, profesionāli. 2,1 un 2 sekundes. Divu reizi pēc kārtas. Nu, man bija tā... Zinu, viņi neaizskar. Un man rītīgi atsit... Nē, nu, laba komanda, laba jā, komanda. Nu, viss caur laba komanda. Un man rītīgi atsit, nu, tiešām, tur kaut kādu 18-19 gadu, kad Bottas bija ar Hamiltonu. Nu, un tur tas, vai, nu, kaut kāds jau varbūt tur pat 20. Gads, kad Verstapens bija tas Norris. Mm. Nu, ja tu tā pasties, Hamiltons, Bottas pirmā, trešā, viss laimīgi. Nu, labi, Verstapens, labs vīkends, splito Mercedes. Nu, bija tā, mēs izgājām tik lielu, nu, tā kā tādai ērai, kur šitā bija ikdiena. Mm. Un tad es tiešām, pie, nu, tā kā tas double stack pistups skatos, un tas, šis kaut ko atgādina. Nu, tā kā, nu, vispār, un, nu, jā, es nezinu, tā kā ļoti... Šitā bija tāda gonka, jā, kas man atcita to laiku, kad es sāku skatīties aktīvi. 16, 17, nu, 17. Ok. Nepārdzīvo. Mājiņkī, nepārdzīvo. Būs labi, vēl. Miki, brr, cik mums vajag vēl gadus, 21. Nepārdzīvo. 4 gadiem būs mērķis, skatīties. Lando nezinu, Norris, atkal godlike, vienkārši. Performance. Es uzskatu, ka šobrīd Lando Norris, šīs gongas power rankingā Lando Norris pirmajā vietā. Power rankingā noteikti. Viņš tāpēc ir izsalts, viņš, pušo, viņš ir atras. Viņam vēl tikai jāuzvar šo sezonu. Bļāviens, arī būs skatītājiem, kā liekas, vai Lando izcīnīs šo sezonu pirmo uzvaru. Es gribu jā, ticēt, ka izcīnīs. Tāds Verstapens ienāk F1, viņš dabūn tās uzvaras. Pohuj kā.
Viņš dabū. Lando nedabū. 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 Nu, bet Lando, saprot, ja nebūtu tāds Verstapens, Lando dabūtu. Un tas ir tāds, Verstapena laikā bija Hamiltons. Nu. Nu jā, laikam Šumahera laikā arī bija Šumahers. Bet nu bļāvēts, bet es tāpatās, es nezinu. Zin kā, bet man tās, nu, bet nu, tagad, ir, tagad ir tagad ir spēcīgāki piloti, ja tu paskaties. Nu, blīns tāds protams. George Russells. Tur taču bija kaut kas laiks, ka kaut četri indieši tur brauc. Varbūt. Kur ir? Kad tas bija? Nu, Karls Čandoks bija. Nu nē, nu labi. Paskals Fairlines. Bet tad bija 24 mašīnas arī. Nu jā, nu sāk. Jā, nu tagad ir baigi grūti, jā. Baigi competition. Tu tā par pasmieties, mēs varam reāli pa 3-4. Andrejā Stela McLarens teica, ka uz nākamos Miami būs uzlabojumi kaut kādi. Tā kā varbūt tās McLarens iztīsies vēl nedīgāks. Jā, redzēsim. Man ļoti patīk, kā viņš runā. Viņam tāds ļoti patīkams itāļu akcents. Ļoti patīk. Nu, un Maksis. Nu, nav komentāri, vienkārši pilnīgi dominants no pirmām. Nu, labi, nu, to vienīgais interesantais, ko es varbūt pat nesagaidīju no Maksis, ir tomēr, ka viņš tur pieļātās kļūdas slapjā sprint kvalifikācijā. Perfekts vīkends, ja neskaita to, ka Lonso dabūja ātrāk opli. Nē, uzlika kaut kādas riepas. Alonso, tas šis softiem beigās neskaties, Gonku? Es nestu uz riepām. Viņš nerāda Alonso pa televīziju. Nerāda tieši Red Bull pa televīziju. Labi, pastāvēs čempionātu kopērtējumu. Uz beigām. Jā, kopērtējumu. Kas notiek kopērtējumā? Jo kopērtējumā nezaudējiet. Nestraucieties, nebēdājieties, jo čempionāts vēl ir pilnībā atvērts visiem. Nu, kur tu tiks zēmu, Kristerē? Paga, Logans ir 21. Nē. Pastāmies augšā. Kas notiek augšā? Nu, bļiņ, vēl viena uzvara un čempsi beidzies pa lielā. Bet, nu... Nu, labi, nē. Nu, piektais posms. Es domāju, ka viņš noslēgs sezonu kaut kādā 13. Jā. Labi, atkal, būs kaut kaut atkal būs kaut kāds leģendārs. Ah, sorry, Mazepina balva. Tātad Mazepina balva šajā gonkā, šajā vīkendā mums bija trīs nominanti. Pretendenti. Williams pilots Logan Sargent, Haas pilots Kevins Magnussens un Kanādas brīnumbērns Lance Strolls. Tauta diezgan pārliecinoši. Jā, visi, paldies visiem, kuri nobalsojuši, ir vairāk nekā 100 cilvēki. Un, nu, gandrīz visas balsas savāc ir Lance Strolls. 85%. Kuram tad aiziet Ķīnas podiņš, Mazepina podiņš, un pagaidām Mazepina balsu kopvērtējumā ir divi podiņi. Viens ir Danielam Ricciardo, un viens ir Lance Strollam. Bet sezona ir gara. Turpināt. Paldies jums par iesaisti visiem skatītājiem, sekotājiem, klausītājiem. Es diezgan bieži šeit atradīsies. Nē, bet uzrodas dažreiz kaut kādi momenti. Tur Juki kā jau klauvē pie durvīm vienmēr. Cenšās aizsniegt durvi zvanu. Jā. Labi, tad saldais ēdienas Formula 1 Fantasy. Kā jau iepriekšējā posmā es teicu, es esmu atpakaļ. Un, nu, tur, nu, baigi augstas arī neesmu. Kurā tu biji Činazes Grand Prix? 18. Ai, atpakaļ tu esi. Nu, pāgi, nu, normāli. Nu, puses ar divas pusēm. Pasties, kurš es biju. Ar Čārī Racing, koži mēs. 270 poļus ir Čārī Racing, Martin Kreslins. Vispirms pievērsīsim uzmanību Ķīnas Grand Prix fantazijām, un mums jāizceļ izcilnieki. Izcilnieki Ķīnas... Pēc man izslēdzās aplikācijām. Nu, rekur ir. Ķīnas Grand Prix izcilnieki, protams, ir, paskatīsimies no lejas gala. Mārtiņš Barkāns, Škoda Binance, pārliecinoši pēdējā vieta, uzspēdījis, kas tur bija pa komandu. Oh, nu, vot, jā, really bad Honda komandā, divi un abi divi braucēji. Sāpīgi, pastāvēs, kas tur vēl ir pēdējie. Krasts Racing, 36. vieta, 198 punkti. Kas tad tur? Arī very bad Honda, Daniels Ricciardo un Valtteri Bottas komandā. Tā jau normāli teorētiski. Un trešais vēl no beigām šajā Ķīnas Grand Prix, Jānis. Google Play. Jānis, sveiciens Jānim. Seinesam sveiciens. Nu, trāpīja arī ar RB Honda, Yuki Tsunoda un divi Haas Džeki, kas īstenībā apsties atkal Magnussen 17 punktus. Jā, ka what the fuck. Džeki nepadodaties. Kā tas ir?
Hulkens potent, nu, tā kā daudz labāks vikings kopumā. Overtake nekāda nebija. Viņš kā devītais sākt aizbraukt sulcēnā. Nu, labi. Šajā ķīnas posmā visvairāk punkti diviem džekiem, šautras komandai un driver of the day. Tāds paši Limitless čipu izmantoja ideāli. Jā, nu tā ir māka arī notrāpīta Limitless čipu un izmantot viņu tajā brīdī, kad tu var... Kad tev arī visi pieci braucēji iebrauc pirmajās piecās pozīcijās, un abi konstruktori ir divi. Un abi, jā, tā kā tas viss labi. Man bija mīnus 10 punkti, un esmu mīnus 10 punktiem, es kuru visu ir piektajā vietā. Tā kā es nāku pakaļ visiem, kas tevi ir pirms manis. Negatīvs, jā, uz... Oskars vismu bija no negatīvs. Kas ir palīdzēja tiešām sunodam? Jā, jo man liekas, nav negatīvi. Čips vislabāk strādā pirms tiem vīkendiem, kad tu zini, ka būs... Nu, kad ir vismaz liela iespēja uz lietu un ka būs sūdi kaut kādi. Labi, pastīsimies čempionāta kopvērtējumu atpalcēju fantasy. Jā, nu čempionāta kopvērtējumā top 3, jā, diezgan tuvu šautras, Zibiņa McQueen, fanu klubs un driver of the day. Jā, nu turpinam sakot līdz. Šautras, super. Nu 44 punkti no līdzi. Vispār easy game, 40 punktus. Nav, tur viss vēl. Es esmu ielauzies desmitniekā. Nu tas ir ne... Nu es esmu ielauzies trīsdesmitniekā. Tas ir diezgan es... bēdīgi. Kurš pēdējā vietā mums pagaidām? Man liekas, ka Binance. Škoda Binance, jā. Mārtiņam Barkānam nepadodies, Mārtiņ, ja tu mūsu skaties. Viss vēl priekšā. Tikai piektais posms, ja tā. Nu padomājam. Tikai piektais. Vēl kaut kas, Kristar, ko teikt? Viss. Viss. Piezvaniet mamām savām un tētiem un vecvecākiem. Un ielaikojiet video. Jā, ja tu esi noskaties šit tik tālu video, ielaiko, ja tu neesi vēl subscribo, ierakst kādu komentāru, vai ja piekrīti maniem vai Kristi izteicieniem kaut kādiem. Un jā, paldies visiem, kas iesaistās, paldies visiem, kas sako mūsu Instagramā, paldies visiem, kas piedalās aktīvās debatēs mūsu WhatsApp grupā. Sveiciens visiem sakotājiem, klausītājiem. Gribas kaut ko labu teikt. Kad jā. Pašam tik slikta sajūta ir fiziski, gribas labu citiem teikt. Zinīgs man problēma, kad es skatos gunkas, viņš ļoti bieži skatos telefonā. Vai pālī, man liekas, skaties uz pohām, pamosties. Nu, ne tik bieži. Bet es nevaru atbildēt, es nevaru būt gan grupā. Kāpēc es nevaru uzlikt lodziņu? Tas man, nu labi, wild take, rant, different, sorry. Dvai, tiekamies, sazinamies visi un tiekamies. Paldies, ka skatījāties. Čau, paldies!